Re, viss ēters ir te! Esiet sveicināti! Šovakar Lielajā ģildē pirmo reizi satiksies Valsts kameroorķestra Sinfoneta Rīga ar Ukrainas Nacionālā kameroorķestra diriģenti Natāliju Ponomarčuku. Dobrī večer! V programme budiet streča Labvakar! Šajā programmā tiksies Beethovens un Silvestrovs, Ukrainas mūsdienu komponisti. Kādu jūs vēlaties mums parādīt šo pasauli? Нам показать. Украинская музыка – это часть европейской музыки, часть европейской музыкальной культуры. Ukraiņu mūzika ir daļa no Eiropas mūzikas kultūras. Šajā gadījumā saistība ir vistiešākā. Grabovskis, Kiva un, protams, Silvestrovs – šie trīs komponisti ir daļa no mūsu kopīgās Eiropas kultūras. Katras liels Eiropas mākslinieks noteikti ir saistīts ar Beethovena daļradi. To nav iespējams atdalīt. Tā ir mūsu kopīga atmiņa. Tas viss kopā veido šo Eiropas audeklu, kas sastāv no pagātnes, tagadnes un ir vērsts uz nākotni. Vai šī ir jūsu pirmā tikšanās ar Sinfonietu Rīga? Jā, pirmā tikšanās. Esmu otro reizi Rīgā un pirmo reizi ar šo orķestri. Tas ir ļoti zīmīgi un iepriecinoši. Es priecājos būt šeit un komunicēt ar mūziķiem. Tie ir ļoti skaisti, atsaucīgi un ļoti silti cilvēki. Profesionālais līmenis ir ļoti augsts. Katrs mūziķis var tikai sapņot par šādu sadarbību. Kāds ir jūsu kameroorķestra liktenis? Mans kameroorķestrs atrodas Kīvā. Daļa cilvēku bija spiesti aizbraukt. Sievietēm ar bērniem bija jāatstāja valsts, kad sākās karš. Tomēr orķestris darbojas, koncertē. Es katru mēnesi dodos uz Kīvu, mēs sniedzam vismaz divus koncertus. Bez tam orķestris strādā ar koncertmeistaru, citiem mūziķiem, cenšamies dažādot mūsu koncertu dzīvi un nezaudēt publiku. Mēs pētājamies našu koncertu no žiznes, dēlēt raznābrāznī i... Nepatērēt našu publiku. Kādas ir jūsu sajūtas? Kā mūzikas valodā šobrīd runāt ar cilvēkiem Ukrainā? Šeit nav viennozīmīgas izvēles. Mēs ļoti daudz spēlējam ukraiņu mūziku, taču spēlējam arī Eiropas, Amerikas un Japānas mūziku. Japonsku mūziku igrājam, ne neigrājam rusku mūziku i nebūdim jo igrāt. Mēs nespēlējam krievu mūziku un nedarīsim to tuvākajos gados. Arī pēc uzvaras. Mūziķi to nespēja. Es spriežu pēc sevis. To nav iespējams izdarīt. Tas ļoti sāp. Paldies par šo nelielo sarunu, lai izdodas labs koncerts, novēlu daudz spēka un uzvaru. Paldies! Esmu laimīga būt šeit.